Iekšlietu ministrija vērsusies Saeimā ar lūgumu pašvaldību referendumus atlikt uz 2 gadiem, proti līdz 2026. gada sākumam. Pamatojums – iestādēm trūkstot kapacitātes un finansējuma, lai likumā noteiktajā termiņā sagatavotu vēlēšanu ierosināšanai un norisei nepieciešamos elektroniskos rīkus. Līdzīgu viedokli paudusi arī Centrālā vēlēšana komisija. Par termiņa pagarināšanu trešdien lems Saeimas valsts pārvaldes un pašvaldības komisija. Taču pirms šī lēmuma pieņemšanas komisija šodien uzklausīja nevalstisko organizāciju pārstāvis. Un viņa nostāja kategorisks nē termiņa pagarināšanai. Nevar būt tā, ka ja mums pēkšņi nav kāda elektroniskā sistēma vai mums vispār nav elektronisko sistēmu, ka valstī nevar notikt ārkārtas vēlēšanas, vienalga vai tā ir pašvaldību līmenī, vai tas ir Saeimas līmenī, vai tas ir nacionālā līmeņa referendums, vai tas ir pašvaldību referendums. Es aicinātu tomēr rast risinājumu, ja, un dot šo iespēju, ja, jo iedzīvotāji ir, es varbūt runāju par Jūrmalu, viņi ir noguruši no nespējas. Ja. Pašvaldību likumā gan jau ir iestrādāti citi iedzīvotāju līdzdarbības mehānismi, piemēram, iedzīvotāju padomes un kolektīvie iesniegumi, bet ar to nepietiekot. Proti, tas nerisina tās situācijas, kad starp pašvaldības domu un iedzīvotājiem ir liels konflikts. Pēc šīs diskusijas deputāti noslēdzās par kompromisa variantu. Pašvaldību referendumus sākt ar nākamā gada 1. septembri. Līdz tam laikam iestādēm jāsagatavo 2 digitālie rīki. Pirmkārt, elektroniski vākt un pārbaudīt parakstus referenduma ierosināšanai. Otrkārt, elektroniskais vēlētāju reģistrs, lai iedzīvotāji pašvaldību referendumos varētu nobalsot sev ērtākajā iecirknī, nevis kādā vienā konkrētā. Pagaidām gan nav drošas pārliecības, ka to būs iespējams pagūt. Tur ir ļoti daudz gabaliņiem jāsaslēdzās, lai to būtu iespējams izdarīt septembrī, tāpēc šobrīd mēs esam un uzliksim uz papīra, lai tas būtu pēc iespējams realizēts, jo tur ir darbs gan deputātiem, varat veikt likumdošanas grozījumus, gan arī valsts pārvaldē izveikts tehniskās izstrādes. Ja ierēģi līdz 1. septembrim netiks galā ar šo mājas darbu, tad pašvaldību referendumu varēs notikt arī bez šiem digitālajiem rīkiem. Tikai tas būs neērtāk gan pašvaldībai, gan vēlētājiem. Proti, paraksti par ierosināšanu būs jāvāc uz papīra, attiecīgi ilgāks laiks paies pārbaudot datubāzēs, vai šis vēlētājs tiesīgs piedalīties pašvaldības referendumā. Un bez elektroniskā reģistra iedzīvotāji varēs nobalsot tikai vienā konkrētā iecirknī. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.